Re, viss ēters ir te! Divas reizes ilgāks gaidīšanas laiks šajā kara laikā ir uz psihiatrisko palīdzību. Akūtos gadījumos tā tiek sniegt nekavējoties, bet sāsinoties depresijai, pacientiem jāizslīdus ar zālēm un jāgaida sava kārta. Jo neirošu nodaļas ir pārpildītas, trauksme un bezmiegs piemeklē arī tos, kuri pat Covid laiku pārdzīvoja salīdzinoši viegli. Tādēļ ārsts psihiatrs Māris Taube iesaka noteikti dozēt ziņu skatīšanu un neatlikt savus darbus. Arī aktīvu palīdzēšanu karbēgļiem esot labas zāles pret nomāktību. Turpināja Kīnca. Juglā Veldras ielā atrodas Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra ambulatorā nodaļa. Ik pa brīdim lēnīgā gaitā cauri ziedošajam dārzam kāds nāk uz aptieku vai pie sava ārsta. Jau Covid laikā te bija jūtams pacientu pieplūdums. Tagad, kara dēļ, rindā uz iestāšanos nodaļās jāgaida vairākus mēnešus. Depresija neirožu nodaļa tik daudz cilvēku, kam vajag šo palīdzību un kas gaida faktiski uz to, tā nav bijis nekad, ja, cik es strādāju. Un tas rada drusku tādu bēdīgu sajūtu. Un daudziem arī šī slimība reāli pasliktinās. Covid gadījumā vismaz bijis skaidrs algoritms, kā rīkoties. Roku mazgāšana, distancēšanās. Karš raisa bezpalīdzības sajūtu. Taču atslēgas vārds esot darīt. Proti gan turpināt veikt ikdienas pienākumus mājās un darbā, gan iesaistīties Ukrainas atbalstā. Vai tas ir vienkārši palīdzības sniegšana, vai tas ir ziedošana, vai tas ir kaut vai karodziņš pie krekla, ja? Vai tā ir, mēs nevaram visu doties karot, bet mēs varam būt iesaistīti. Un tajā brīdī mēs jau mobilizējamies. Ārsts arī iesaka dozēt, sekot ziņām no kara lauka un neremdēt skumjas un sēras dzerot. Domājam par mūsu veselību, par ēšanas režīmu, par miega režīmu, ja? Nesākam lietot, alkoholu, lai tagad nomierinātu. Arī ierobežojam tomēr televīziju un teiksim ziņas, nevajag tā, ka mēs skatāmies nepārtraukt visus raidījumus, visus dažādus viedokļus un tagad esam analītiķi tajā lietā. Ja? Izvēlamies tomēr kaut kādu vienu mēdī, kam uzticamies, ja? Informētiem jābūt, bet nedrīkst pārsātināties. Tas būtu ieteikumi, lai to nenovērstu, bet ja tā situācija ir tik nopietna, ka tiešām jau cilvēks jau neguļ un viņam ir jau trauksme un nemieru sajūta un nomāktība un negatīvas domas, tad tomēr ir jāmeklē psihiatra vai klīnisko psihologu palīdzību. Visu diennakti palīdzību saņemam Rīgā Tvaika ielā 2, kur sniedz neatliekamo psihiatrisko un narkoloģisko palīdzību. Tāpat visu diennakti jūs uzklausīs, zvanot pa krīzes tālruņiem uz konsultāciju centru Skalbes, un palīdzību var meklēt arī pie sava ģimenes ārsta. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.